Piektdienas vakarā glābēju palīdzība bija nepieciešama pieciem slīkstošiem cilvēkiem jūrā pie Ventspils. Diemžēl divus no viņiem izglābt vairs neizdevās. Sestdien turpat Ventspils novadā kāds cilvēks noslīka pēc laivas apgāšanās. Svētdien vēl kāds noslīkušais atkal Ventspils novadā izcels no dīķa, bet vēl viens noslīcis karjerā saldus pusē. Viens ūdenī bojā gaišais izcels arī no Jūglas kanāla Rīgā. Kopumā Vugd šogad no ūdens izcēlis jau 63 bojā gaišos. Kopējais noslīkušo skaits ir vēl lielāks, jo šajā statistikā netiek iekļauti bojā gaišie, kas izcelti pirms glābēju ierašanās. Ko kategoriski nevajadzētu, ja, alkohola reibumā nevajadzētu peldēties dienas tumšajā laikā. Nu, kā arī vienam pašam nevajadzētu, jo, ja kaut kas notiks, var nebūt cilvēks kāds blakus, kurš spēs reaģēt un palīdzēt. Piesardzība jāievēro ikvienam, uzsver glābēji. Tipisks nelaimes iemesls ir savu spēju pārvērtēšana. Pieaugušs sportisks cilvēks nepīpē, nelieto alkoholu. 30 gadi viņš ieiet un vienkārši hop un, nezinu, citam sirds, citam krampi. Visādas tecējuma augstie ir, kur krampis var saraut, pārvērtē savus iespējas. Arī biedrība Peldē droši, kas popularizē peldēt prasmi un drošu uzvedību ūdenī, atgādina, ūdens jāciena. Pārgalvība un savu spēju pārvērtēšana var novest pie dzīvības briesmām. Piemēram, pārvietojoties ar jebkādu peldlīdzekli, drošības vestei jābūt uzviltei, neatkarīgi no tā, vai likums to pieprasa. Uzvilkt vesti ir tieši tāpat, kā piespradzēties mašīnā. Ja, mēs taču nebraucam, šodien es iekļušu avārijā, šodien es piespradzēšos. Mēs sprādzējamies vienmēr, jo tā ir drošība. Nu, viss notiek ļoti strauji avārijā uz ceļa. Ja, tieši tāpat es uz ūdens, viss notiek ļoti strauji. Ja gribas peldēt lielākus attālumus, tad to ieteicams darīt paralēli krastam, nevis virzienā prom no tā. Savukārt, dodoties peldēt ar bērniem, jāizrunā ar viņiem drošas uzvedības noteikumi. Un arī pašiem vecākiem tie jāievēro. Ir tāds izstieptas rokas likums, ja, tad izstieptas rokas attālumā vienmēr jāatrodas vecākiem. Nevis tur kaut kur ēniņā, vai, tur, kur pludmulas pašā galā, ja, bet pavisam tu jābūt, ja bērns ir ūdenī, tad vecākam arī jābūt ūdenī blakus. Gan glābēji, gan treneri uzsver piepūšamie peldlīdzekļi, matreči, riņķi un tam līdzīgi ir tikai seklumam domātas rotaļlietas. Tos nedrīkst izmantot, lai peldētu dziļumā, un arī spēlējoties ar tiem jāuzmanās, lai nenokļūtu pārāk tālu no krasta. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.